Latvijas Bankas raidieraksta skanošais klausītāji. Es esmu Miķels Zondaks, Latvijas Bankas ekonomists, un šodien kopā ar Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku mēs atskatīsimies uz šī gada Latvijas Bankas tautsaimniecības konferenci ceļā uz labāku nākotni, kurā mēs pārnājām finanšu sektoru ieguldījumu ilgspējīgā izaugsmē. Sveiks, Mārtiņ! Sveiks, Miķel! Mārtiņ, vai tu vari vienā, varbūt divos vārdos, raksturot šī gada konferenci? Es uzsvēru trīs galvenās lietas. Pirmkārt, Eiropas ekonomikai ļoti daudz izaicinājumu. Piemēram, klimata pārmaiņas, ģeopolitiskas pārmaiņas, kas prasa apjomīgas drošības ieguldījumus, un tas nozīmē, ka Eiropas ekonomikai tiešām ir nepieciešams ļoti, ļoti apjomīgas investīcijas. Punkts 2, lai šīs investīcijas tiktu finansētas, tur ir milzīga loma finanšu sektoram. Diemžēl pašreizajā brīdī mēs redzam, ka Eiropas finanšu sektors nav pietiekoši jaudīgs, lai ar šādiem uzdevumiem tiktu galā, un tam galvenais iemesls ir tāds, ka Eiropas finanšu sektors ir ļoti sadrumstalots. Mums ir viena valūta, mums ir eiro eirozonas ietvaros, bet tajā pašā laikā mums ir 20 dažādi sadrumstaloti finanšu tirgi, un tas nozīmē, ka finanšu tirgi nav pietiekoši jaudīgi, lai šo iedzīvotāju un uzņēmumu uzkrāto naudiņu liktu pie darba. Un punkts 3. Lai šī finanšu tirgu jauda pieaug, galvenais ierobežojošais faktors, un tas ir politiķu atbildības pusē, ir Eiropas līmeņa lēmumi. Proti, mazināt šīs barjeras starp nacionālajiem finanšu tirgiem. Mums Eiropā ir vienots tirgus precēm. Iedzīvotāji un uzņēmumi no tā iegūst. Preces ir lētāks, tās ir daudzveidīgāks, tās ir kvalitatīvāks. Pašreizajā brīdī šāda vienota tirga finanšu pakalpojumiem nav. Līdz ar to tas galvenais uzdevums ir politiskajā lēmuma pieņemšanā mazināt šīs starpvalstu robežas, lai finanšu tirgus kļūst krietni jaudīgāks un krietni lielāks un tādā veidā arī konkurētspējīgs ar mūsu starptautiskajiem partneriem. Pašreizajā brīdī finanšu tirgus lielā mērā ir banku dominēts, bet bankas savukārt ir kaut kā pēdējo gadu laikā kļūšas atturīgas uzņemties un vadīt riskus. Un tā nav tikai Latvijas problēma, kā es minēju, tā ir visas Eiropas problēma. Un tāds tēlēns, manuprāt, salīdzinājums būtu tāds, ka mums ir diezgan glauns un foršs kuģis, kas stāv ostā, bet kas neiet jūrā un kas nedara pilnvērtīgi savu darbu. Eiropas ekonomikai ir vajadzīgi kuģi, kas iet jūrā. Kuģi, kas katrs dara savu darbu. Mums nevajag tikai viena veida kuģi. Mums nepietiek tikai ar prāmi. Mums vajag gan zvejas kuģus, mums vajag tankerus, mums vajag velkoņus, mums vajag ātrlaivas. Un tieši tāpat arī finanšu sektoram. Bankām ir jākļūst drosmīgākām, tām ir jāspēj uzņemties un vadīt riskus. Un mums ir nepieciešama ļoti jaudīga vide ar ļoti dažādiem finanšu uzņēmumiem. Jā, gan akciju tirgus, gan iespēju kapitāls, gan fintech un tā tālāk, kas ļauj ekonomikā šīs iespējas realizēt un finansēt. Jā, par finanšu sektoru izaicinājumiem lokāli Latvijā mēs pēdējos gados esam diezgan daudz runājuši. Interesanta atziņa no šīs konferences ir par to, ka šī nav tikai Latvijas problēma vai Baltijas problēma. Mēs tībā neefektīvu finanšu sektoru saskaramies visā Eiropā. Un attiecīgi arī tie risinājumi ir Eiropas līmeņa, un tad ir jautājums, kas būtu tie lēmumi, kas mums būtu jāpieņem, lai mēs panāktu daudz vienotāku finanšu sektoru. Preču sektorā mums ir ļoti labi šobrīd, pakalpojumu sektorā vienotais tirgus lēnām veidojās, ļoti labs piemērs ir mobilo telefonu iesabunēšana, bet finanšu sektors buksē, kādēļ tā? Jā, tiešām mēs redzam, ka finanšu pakalpojumu jomā tas vienotais Eiropas tirgus tā īsti atspēries nav. Un tam ir virkne, arī tādu vēsturisku iemeslu. Pēc 2008.–2010. Gada lielās finanšu krīzes Eiropā tiešām ļoti daudzas lietas tika arī institucionāli sakārtotas, tika izveidots kopīgs uzraugs lielajām bankām. Ja? Un izdarīts vēl virkni lietu, kas to finanšu sektori darījuši krietni, krietni drošāk nekā tas bija agrāk. Bet tā pašā laikā tā institucionālā infrastruktūra, ja, tā arhitektūra nav pabeigta. Ja. Mums joprojām nav banku savienības.
mums joprojām nav kapitāla tirgus savienības, kas nozīmē, ka Eiropai nav vienota regulējuma attiecībā uz to, kā finanšu plūsmas starp valstīm notiek. Un katrai valstī ir kaut kādi mazliet savi vēsturiski ierobežojumi, lai savu tirgu pasargātu, lai savus uzņēmumus pasargātu, lai savus finanšu institūcijas pasargātu. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka no, ir sacelti dažādi žogi, kas finanšu plūsmas dara dārgas, grūtas, neparedzamas, iedzīvotāji tajās savās valstīs šo naudiņu nopelnu un uzkrāja, bet galu galā tā nauda lielā mērā aizplūst piemēram uz ASV, kur kapitāla tirgu un bankas strādā vienā tirgū, kur pakalpojumi ir dažādāki, lētāki, ātrāki, kvalitatīvāki, un līdz ar to mēs šo naudiņu uzkrājam, bet savā ekonomikā neieguldam. Manuprāt, tā ir nu, nepieņemama lieta, tas ir jāmaina. Līdz ar to finanšu pakalpojumiem, manuprāt, no Eiropas viedokļa skatoties, tas galvenās lietas ir tiešām pabeigt banku savienību, lai naudiņa iedzīvotājiem ir vienādi drošība, kurā Eiropas bankā, lai kapitāla plūsmas, tas pats akciju tirgus, ja, būtu visiem viens ātrs un ražīgs. Pašreizajā brīdī tas līdz galam nav pabeigts. Un, diemžēl, Eiropas īpatnība ir tāda, ka mums no sākuma ir jāaizkrīt eksāmenā, lai uz to eksāmenu mācītos. Ja. Proti, mums ir jāpiedzīvo dziļas krīzes, lai mēs to situāciju sāktu labot. Manuprāt, mēs varam labāk un vajag labāk, līdz ar to nevajag gaidīt kaut kādas nākošās krīzes sakārtojumu politisku lēmumu veidā šos ierobežojumus, noņemam nost, padaram Eiropas ekonomiku ciešāk integrētu, ja, un tas nāks par labu gan iedzīvotājiem, gan arī uzņēmumiem, izaugs un būs straujāk. Šī konferences tēma par finanšu sektoru nākotnī, manuprāt, ir ļoti trāpīga sanākusi, kā reiz šobrīd Eiropas līmenī tiek diskutēts par to, kādai ir jābūt Eiropas kapitāla tirgus nākotnei, kā arī Mario Draghi konkurētspējas ziņojumā, kā reiz ir identificēts tās galvenās problēmas un arī tie risinājumi vai lēmumi, kas būtu jāpieņem, lai mēs varētu nodrošināt ilgtspējīgu Eiropas nākotni. Bet tu vari iezīmēt galvenās atziņas, kas sasaucās kopā gan ar konferenci, gan ar Mario ziņojumu. Mums īstenībā Draghi ziņojums ļoti palīdz. Gada sākumā, kad mēs gatavojām gan to konferences saturu, gan aicinājām runātājus, protams, mēs nezinājām, ka Draghi nu, trīs nedēļas pirms mūsu konferences savu ziņojumu arī publicēs. Un tas lielā mērā sakrīt ar visu to, ko mēs līdz šim esam arī šodien runājuši. Bet galvenais secinājums no Mario Draghi ziņojuma ir tāds, ka Eiropa ar šiem izaicinājumiem tiks galā tikai tad, ja šie lēmumi tiks tālredzīgi pieņemti arī Eiropas līmenī. Un tieši secinājums arī Latvijai, ja Eiropa ir spēcīga, tad arī Latvija būs spēcīga. Un ja Latvija būs spēcīga, tad Eiropa būs spēcīga. Līdz ar to Latvijas pārstāvjiem pieņemot lēmumus Eiropas līmenī, ir ļoti svarīgi nepazaudēt to kopējo Eiropas skatījumu un mūsu kolēģiem no citām valstīm ļoti skaidri norādīt uz to, ka tas galvenais potenciāls jaudīgākai Eiropas ekonomikai, drošākai Eiropai un arī iedzīvotāju, kas īstenībā ir vissvarīgākais, iedzīvotāju ienākumu kāpumam un labākai dzīves kvalitātei, ir tiešām pieņemt šos lēmumus, skatoties Eiropas līmenī. Būtībā nepieciešama paradigmas maiņa Eiropas lēmumu pieņemšanā. Un manuprāt, tas konferencē izskanēja nereizi vien. Un jautājums šeit drīzāk ir, kādēļ mēs to darām. Mums abiem, es domāju, tas ir skaidrs, bet varbūt mēs varam nedaudz iezīmēt mūsu klausītājiem, ko tas viņam nozīmē? Pilnvērtīgi integrētas Eiropas finanšu tirgus. Tas nozīmē, ka jums pakalpojumi būtu lētāki, pakalpojumi būtu mūsdienīgāki, pakalpojumi būtu pieejamāki. Tas tiešā veidā atspoguļotos gan jūsu ienākumos, gan jūsu dzīves kvalitātē. Viena no lietām jums noteikti būtu vieglāk un lētāk ieguldīt Eiropas akciju tirgos. Tas tirgus nebūtu tik fragmentēts,
Un jums šādas lietas būtu darīt ātrāk, lētāk, vienkāršāk. Ir jau vesela virkne risinājumu, bet joprojām ir arī ierobežojuši faktori. Šajā brīdī katrs mēģina izgudrot savu divriteni, lai gan mēs sen varam braukt ar automašīnu. Un tas ir iespējams tikai tad, ja tiešām to jaudu iedod Eiropas līmenī. Un tas ir tas, ko mēs jau esam pāris reizes pieskārušies šodien. Ļoti skaidri redzams attiecībā uz pakalpojumu, regulējumu un uz preču regulējumu. Preces jūs varat pasūtīt no jebkuras vietas Eiropā ļoti lēti, jā, un jūsu izvēle ir krietni neierobežotāk un kvalitatīvāk. Finanšu pakalpojumu pusē tur ir tikai iedīgļi, jā, jo projām tāda plaša finanšu pakalpojuma pieejamība visas Eiropas līmenī, kur jums būtu iespēja izvēlēties vislabāko pakalpojumu, diemžēl joprojām nav. Un tas jau obligāti nenozīmē, ka jums būtu jāņem pakalpojums no kaut kurienes citurienes. Jā. Vienkārši arī šis drauds par lielāku konkurenci mūsu esošajiem tirgus spēlētājiem liktu kustēties ātrāk, liktu investēt vairāk savos pakalpojumos, darot jums tos pieejamākus, darot jums tos kvalitatīvākus, elastīgākus un galgulā arī lētākus. Izmantojot analoģiju par laivām un kuģiem, viens no lielajiem kuģiem, kas mums šobrīd Eiropā ir bankas, kas būtu mums jādara ar šo kuģi, lai viņš peldētu labāk? Un tiešām bankas Eiropas finanšu sistēmā ļoti dominē. Krietni vairāk nekā tas ir, piemēram, ASV. Banku loma vienmēr ir ļoti liela, un tā arī saglabāsies ļoti būtiski. Bet ar bankām tā galvenā problēma šajā brīdī tāda, ka banku kuģis lielā mērā stāv ostā. Bet mums vajag, lai kuģis iet jūrā. Līdz ar to bankām ir jāuzņemās risks. Šis risks ir adekvāti jāceno un arī jāpārvalda. Nedrīkst būt tāda izvēle, ka kuģis stāv tikai pie steķa un jūrā neiet un savu darbu nedara. Līdz ar to bankām tiešām ir jākļūst aktīvākām, ir jāvada riski, nevis no riskiem tikai jāizvairās. Bet, protams, mums ar vienu kuģi nepietiek. Mums vajadzēs virkni citus kuģus, kuri pašreizajā brīdī tikai top, vai viņi ir pārāk maziņi. Jā, un tā flota kopumā ir pārāk vienveidīga, jā, un kūtra. Līdz ar to mums ir vajadzīga ne tikai lielāka risku uzņemšanās un pārdomāt risku vadību no banku puses, bet mums ir vajadzīga arī lielāka un mazāka cita veida kuģi. Jā, gan akciju tirgus, kurā uzņēmumi var finansēt savu darbību. Jā. Obligācija ir krietni aktīvāki. Mums ir nepieciešama arī fintechi, kas dod dažādu citu veidu pakalpojumus iedzīvotājiem un uzņēmumiem, tādā veidā padarot tos konkurētspējīgus. Mums vajag jaudīgu floti un floti, kas nebaidās iet jūrā. Protams, ar visu tam līdzi ejošo piesardzību. Jā, vētras laikā jūrā doties visticamāk nevajag. Jā. Jūrā nevajag doties arī viegliprātīgi. Jā. Es no dienu nebudinu uz kaut kādu viegliprātīgu kreditēšanu. Nevienam nav nepieciešams 2000. Gada sākums ar milzīgu burbuli, kas pēc tam noveda krīzē. Bet šajā brīdī, ko mēs noteikti redzam, tā skaitā ne tikai no Latvijas, bet arī no daudzu citu Eiropas ekonomiku viedokļu, ir tas, ka kredīta apmērs ekonomikā ir pārāk mazs. Ka tur ir būtiski apjomi kreditēšanā, kas ir arī bez lielu risku uzņemšanās. Ekonomikā vienkārši šīs naudiņas pašreizajā brīdī ir par maz iedzīvotāju uzkrāju, uzņēmēju uzkrāju, bet tas netiek investēts. Un ja tas tiek investēts, tas tiek investēts citās valstīs. Mums būtu jāveido tā sistēma tāda, lai šo naudu mēs investētu arī tepat Latvijā un arī Eiropā. Konferences noslēgumā tu minēji, ka nākamajā reizē mums būtu jārunā jau par padarīto. Skaidrs, ka būtiskākie galvenie lēmumi ir Eiropas līmenī jāpieņem, kur varbūt mums nav tā tieši ietekme, bet kas ir tā viena lieta, ko Latvijas Banka nākamgad varēs teikt, ka ir padarījusi? Attiecībā uz Eiropas līmeni, es domāju, jā, mēs neesam lēmumu pieņēmēji, bet mēs varam ietekmēt šo viedokli, un to mēs arī darīsim. Un tas ir gan Eiropas centrālās bankas viedoklis, jā, ko mēs ietekmējam, gan arī
šo tēmu starptautiski celt galdā, lai šie lēmumi Eiropas līmenī tiek pieņemti. Runāt savukārt par Latviju, nu vienu lietu nosaukt, es labprāt nosaukt 10, ja? Bet, jo tie plāni mums ir ļoti konkrēti, bet šajā brīdī, ja man jānosauc viena lieta, tad pie tā esam sākuši strādāt jau šogad attiecībā uz banku lielāku klātbūtni reģionos. Tas ir ļoti svarīgi, lai bankas labāk izprot reģionus un lai reģionu iedzīvotājiem un uzņēmumiem ir labāk piekļuva banku finansējumam. Tas būs padarīts nākamgad, bet vēl viena ļoti svarīga lieta, pie kā mēs strādājam, piedod, eju uz otro punktu, ir par ķīlām. Mēs pašreizajā brīdī redzam, ka uzņēmumiem pie kredīta izsniegšanas tiek prasīts ļoti apjomīgs ķīlis. Mēs pie šīs lietas strādājam, uz to mēs arī skatīsimies ļoti uzmanīgi, arī sadarbībā ar lietuviešu kolēģiem, kādēļ šāda situācija ir izveidojusies, kā to mazināt, proti, lai uzņēmumiem ķīla prasības nav pārspīlētas. Nākošajā gadā mums būs jau ļoti skaidri priekšlikumi, kā šādas lietas nu, turpmāk mazināt, lai tā kredīta pieejamība kļūtu plašāk. Mēs, protams, arī skatāmies uz uzņēmumu refinansēšanas lietām. Šajā brīdī es mudinātu iedzīvotājus, jā, paskatīties uz saviem hipotekāriem kredītiem, kur šis regulējums jau ir pieņemts, un nākošajā gadā pieklauvēt pie savas bankas durvīm un paprasīt, klau, cita banka man iedos labākus nosacījumus, vai gadījumā jūs negribat man iedot arī zemāku procentu likmi. Izmantojam savas tiesības, jo konkurence rodas arī no tā, ka iedzīvotāji un uzņēmumi paši iet pie bankas un prasa, dodiet man labākus pakalpojumus. Izmantojam šīs iespējas, un tad pēc gada tiekamies un skatāmies, kas atkal ir uzlabojies. Paldies, Mārtiņ, par sarunu. Paldies klausītājiem, ka bijāt ar mums. Viennozīmīgi aicinu noklausīties konferenci nu jau ierakstā, kas pieejama ir Latvijas Bankas YouTube kanālā. Mūsu lapā makroekonomika.lv jūs varat izlasīt konferences dalībnieku viedokļu rakstus, kā arī kolēģu komentārus par citām tēmām, un tad tiekamies nākamreiz. Paldies!